Tie ir citi vilcienu riteņi, kas aizdun pie Šķirotavas stacijas, taču zeme vēl atceras, kā dunēja tie vagoni, kas no Latvijas aizveda tūkstošus. Šķirotava un tās apkārtne ir viena no tām dzelzceļa stacijām, kuru savām acīm kā pēdējo dzimtenes ainu skatīja izmisušie nāvei vai ciešanu dzīvei nolemtie ļaudis. Te ir gadu pulcējis cilvēki, lai pieminētu šos traģiskos notikumus. Manam brālītim bija tikai 8 mēneši. Jaunieši, viņš bija slimstai laikā plaušu karsoni. Par, bet tomēr, kā saka, izsūtīja mamu un tēti, un viņš izdzīvoja. Es piedzimu tur. Man māsiņa būtu 2 gadu vecāka, tur dzim 2 mēneši nodzīvoja un mirka palika Krievijā. Es, protams, nekā neatceros, jo man bija 1,5 gadiņa, ka braucu mājās. Katru gadu piemiņas pasākumos piedalās Oskara Kalpaka Rīgas tautas daļamatu pamatskolas audzēkņi. Skolas direktoris saka, ka vēsturi nedrīkst aizmirst un bez tās nav nākotnes. Mūsu vectēvs bija izsūtīts uz 25 gadiem par to, ka viņš bija labs saimnieks, viņam bija dzirnavs, viņš godīgi strādāja, pats cēla tās dzirnavs, bija labvēļi, kur uzrakstīja ziņojumu, un viņu izsūtīja. Komunistiskā genocīda upurus godināja arī valsts augstākās amatpersonas, ministri, ārvalstu diplomāti. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka vēsture atkārtojas. Šodien uzrunā uzsvēra valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Šodien mēs arī sakam ļoti skaidri gan sev, gan pasaulē, ka ar ļaunumu nevar sarunāt. Ar ļaunumu nevar vienoties un ar ļaunumu nevar noslēgt mieru. Ļaunumu var tikai uzvarēt, bet ļaunumu ir jācīnās. Ikgadējais gājiens no okupācijas muzeja līdz brīvības piemineklim pulcēja vairākus simtus cilvēku. Tieši sapņi par Latviju un atgriešanos viņiem palīdzējuši pārciest soros apstākļus svešumā. Mēs bērni bijam istavā, no bijušas raudajam. No ciema salasi tie viss gāja gara mūsu mājām. Un mēs ieslēdzamies iekšā un nelaidu nevienu. 49. Gadā man vēl nebija. Martā man nebija vēl 13, man palika aprīlī, un tad jau mēs bijām Amūras apgabalā. 49. Gadā mēs nezinājām, no Gulbenes rajona Lejasciem pagasta. Mans tēvs bija mežsargs un saimnieks, un mūs nakti vienos piecēlā un paziņoja, kad mēs tiekam pārvietot uz kaimiņu republiku. Un tagad atceros, zirgs palika. Kas viņu baroja, kas to zina? Pēdējo reizi saimnieku izveda uz Sibīriju. Represētie, kas šodien pulcējās pie brīvības pieminekļa, dažādu vēju un pārestību blūinīti tomēr izturēja un atrada ceļu māju. Šodien ziedus viņi nolika arī par tiem, kuri neatgriezās. Madara Līcīte, Olavs Perševicis, Latvijas televīzija.